Ķibeļu ir daudz, bet šodien ir svētki, un ne bez iemesla valsts policija pastāv jau 105 gadus. Armands Ruks aicina neaizmirst arī policijas labos darbus un grūto ikdienu. Nepilns trīs nedēļas atpakaļ mūsu mīļā Latvija svinēja arī 105. Dzimšanas dienu, un tas tikai liecina to, ka bez policijas valsts nevar pastāvēt, un tā ir bijis, tā ir un tā būs. Un tas dod ticību tam darbam, ko mēs daram. Mēs attīstamies, novēlu tikai izturību, profesionālo veiksmi un pozitīvismu. Ir jāiet uz priekšu, jāattīsta mūsu iestādi. Ministru prezidenti norāda, ka policija jātur godā, bet izaicinājumu policijas attīstībā esot daudz. Jāatcerās un jāpasaka paldies ikvienam policistam, kas ir gatavs strādāt un darīt šo nevienmēr patīkamo darbu. Valsts policijai, protams, ir daudz izaicinājumu priekšā, vienmēr jautājumi par atalgojumu ir bijuši aktuāli, bet arī šajā budžetā mēs esam palielinājuši darbinieku atalgojumu, un es domāju, mēs neapstāsimies pie tā, bet, protams, ir jādomā vēl par papildus tādiem risinājumiem, lai tomēr tā, kā lai pasaka, šķēres starp armiju, kas šobrīd veidojās, kuri gan ir mazākā skaitā kā valsts policija, un arī mūsu iekšējie dienesti varētu tomēr savā starpā izlīdzināties vai vismaz tuvināties. Evika Siliņa pauž, ka arvien lielāku palīdzību policistiem ikdienas darbā jāsniedz tehnoloģijām. Darbinieku trūkums ir, un iedzīvotāji valstī arī nepaliek vairāk. Tam piekrīt arī Armands Ruks, kurš norāda, ka ir pozitīvi noskaņots par gaidāmajiem gadiem. Mēs esam nonākuši pie situācijas, kad arī ledus ir izkustējies mums par labu, arī tādā ziņā, kad mums ir šis te atbalsts tiek sniegts, un, protams, viņš ir nepieciešams lielāks, bet mēs jau sākuši esam sakārtot savu infrastruktūru, mēs saredzam, ka mums tiek papildus iedots atalgojumu. Dāvids Frenefalds, Edgars Poļikēvičs, Latvijas televīzija.